Don't pass me no regular. No pass me, no regular. Oblata spawns. Oblata spawns.
Tu lapu saredzēji to manu iepriekšējo reida sākumu. Tas bija kaut kāds bļaķie balnahvi. Iespauno stacijas ēka un bļa tev jau priekšā divi fulgieri stāv. Mistika kaut kāda bļa tā bija. Nekas. Iesim atkarot. Vepra dievs. Jā. Viņš tas pat ir pa ķūnots veprīts nedaudz. Nospiežam laikus. Tikai ne atkal tādu pašu sākumu. Ar Iron Sightiem veprēns, bled, ir imba. Tā kā dzīve. Baigais klusums, baigais. Jāatceras, ka man Winstone jālasa. Ifakus var laikam mainīt pret Winstoniem. Kaut ko varēja arī pret šitiem instrumentu kitiem mainīt, laikam AK-74 vai AKM-us. Kaut ko varēja, toču nezinu. Bet tāpat ifakam nav pielietojuma. Fui, tam cīgam.
Vienīgais, kas tur varbūt neizdevīgi ir ķipa lasīt viņu somā, nu citu jau tu neko nezaudē no tā. Reku vien žurkaja vieta. Davai pimpuk. Uzbatlosim. Kur ielīdi, kretīnā? Re, kur ibļa hačetnieks? Lai dzīvo, breģ. Lai dzīvo, puisīts. Jobans motors. Šitas te man galīgi nepatīk, tas punktiņš, bļeļ. Viņu ar lupu, bļeļ, nevarētu saskatīt. Viss skatās briesmīgi, bļeļ. Bet ar izskatu jau nav jāšauj, kā skaist teica. Taču, bļeļ, vispār nereāli te kaut ko redzēt.
Strada, strada, gaća. Šitovar uzlik te. Bet ir tikai 30 lodes. What the fuck? Pat nezināju, ka tur var ielikt saigas kaku iekšā. Bļaustīsies te nahuja. Kiepka. Nu, bļet, sūda gabala.
Jāiet lasīt pelavas. Vēl bombija. Tas jau nāk uz šito pusi. Kaut kur skausā runā.
Nu, ne jau pamanītājs bija. Kur tad vēl, brej? Tas atkrita uz ceļa. Bez kausa lomu vajag. Šitam lūdzim. Kur tad tu tur bļaļ lamājies? Šitam ir skāvena.
Ach, mam to strumus. Oho. Ką cīnījušies, bļaģi. Izskatās, ka tā cīnījušies, ka nevienam nav ticis, bļaģi. Vai tā nevajadzēja, bļaģi. Vajadzēja ifaku atstāt. Un parast to izmest. Ko mums grījāns ir atstājis. Izskatās, ka ir izlūtots. Laikam jau neliksies mierā, ja angāru neizsteigās. Ну, блядь. Сюда габалс.
Потук шо, бля. O, tur ir kāds krītis. Lācītis. Bre, man to flash drive ļoti vajag. Ļoti vajag flash drive. Šis te, bļed, dara. Nebiju te nekad, bļed, redzējis skavus. Rituāla apelis tagad mums ir kā nākamais. Nu, bļet, kas te nahuj notiek? Šitas ir vērtīgāks par to Makārovu. Tipa laikam te ir lūtots. Jo loks ir izšauts, jā.
Vēl ir laiks, vēl ir laiks, vēl ir laiks. Mūsu ceļš vasarai cauri ies. Bļaļ, ka pīšās, nahu. Vēl kāds snipars jāuztaisa. Šito var nosniparu. Labiņas tur pa labi bija. Davai, davai, ārā no mājas, na. Alo. Alo, skavi. Ara. Tas ir gaga, tas ir gaga. Oi. Žēl tikai, kas jāvī. Mižgans ir labākais vārds. Mižgan. Pielika, normāli pielika. Aha. Jā, mēs viss pjārām ar tirgoņiem. Robels. Ā, bļa, tie vispār jājauc būs ārā. Tie sūdi būs jājauc ārā. Varam naudiņu, varam naudiņu. Tas lūznis ir jājauc ārā. Šitie vēl aizied. Nu taču.
podcast doit be. Oh shit, that's me. Nu jau, bļaķi, atkal sākās. Principā neko tur neieguvu izjautot. Jā, bļa, pret Bitcoinu, jā. Robels, te vēl nav aizpildīts maksa. Tagad ir. Kāpēc tur 6-4 kaut kāds bļa? Mistika. Tā. Kā lai šitos sivēnu tagad pārdod? Šitā te. Nepietik. Nejauksiņu ārā. Kas te cik sola, bļa, šitam nahu viņu nevajag, šitam viņu, viņš varētu ņemt 200, da nahu tos dolārus. 201 un 19 dosim arsēnijam. Su draugam arsēnijam. Viss jau būtu labi, bļa, šito drazu es tur negribu redzēt. Tad jau labāk es paņemu šito kaku. Šito, jā. Vepri, nevajag labot jau, brad, maš tā nokauts ir. Vāra. Vēl labāk vepris šaušs. Kaivars. Kad izsūdi. Cik
Mutta tuo web-lattiepa. Labai skivers. Labai paņemus pēc tam. Jā, pēc lodēm. Skaidrs, jā. Vajag vēl vienu. Mazo vēl vienu. Salevas gana. Labi, es padzert un tad go. Kā vēl vepri noķūnēt klusinātāju var. Liekam jau tas arī viss. Rūčku varbūt var uzlikt. Šitas ir vepris tādā komplektācijā. Vepris patīk. Viss. Neko vairāk man neprasās. Nu, glušaks vēl, jā. Var iztikt. Es par to glušaku nopīt nevaru. Nav nejausmas. Kur un kad pie kā viņš atvērsies. O, mana vieta. Ieņemam pozīciju. No labās gaidam. Tur kalniņā ir spawn punkts, nāk tur no augšas. Un šeieni vai no kreisās puses iznāks deguna galā. Neiznāks.
No. Tas bija caur starp klintiem kaut kur. Laikam iešu uzreiz lejā.
Strokšņāt. Nāk. Bļet, vajadzēja viņam atklāt mani. You dead guy? Protams. Skaus, protams, nīkans. Mēs tur redzam, neko neredzam. Jā. Tā man jau arī likās, ka šito sūdu šaudās. Tagad uz angāru glušaks kaut kur. Nu šis ir briesmīgs players. Jā, 14 to kāds. Būs bojiņa. Tā vēl stāpars ieskrien. Nav skaidrs. Negribas iet, jo tas klusinātājs kaut kur bija. Glušaks kaut kur sēž. Блядь.
Vajag ilgi kluss. Nav ko te daudz tirsties. Divdestais. Pīdārs jobanīs, bļeļ. Tā samīza. Bļeļ, baigā meta šim nahvē. Kāvu vesti, bļeļ, ievesis. Bez smadzenieks, bļeļ. Tomēr nograuza, bļeļ. Tos viņš no seifa izlilka. Kretina. Tukša veste līdz. Готов.
Nekāks ušaus kārās. Стулбанс, блядь. Nevar iet caur stabiem. Laikam izlaupīts. Nē. Šitajā vispār, bet nekas nebija nāc, nu. Tas duraks, ko atšāva vienīgais, kas tur tā šaudījās. To, kas jūšu varēja dzirdēt. Pietiks tāpat jebkurā gadījumā. Bet tas mudaks.
Otra je vagona guljom kempu able. Kas mums te bija? 12, 20, 14. Šitā. No, čau. Labi, jā. Jā, labi. Nu, tu kad esi tuvāk, uzzvani. Aiziesim uz ēcim. Davai, čau. Interesēs pēc, tas off-roads ir jānolūko. Ja jau te tādas man tas dod. Nu, bļaļ, šitā jāka ir dirsā.
Výbatne, dzí, výbiňu. Kája, jednu agrau stablať. To je srýzna scela. Asi je už krásto. Ty tady máš skvapit, jestli. Náka má saska, rerska, vím, jo, budu to dead. Ach. Dovrei aver passato. Bears. I need backup! Over here! Nesti skirejdi, bila neka, no. Kasno storil. Sirku.
Łamy, łamy, łamy. Šau tiekša. Laikam jau aizcilu postāpat. What about command? They just need help. Need assistance. Shit, I'm hit. I'm hurt. Caught a hit. Ah, I'm hurt. Need help. Ah, shit, they got me. Damn, I'm tired. Over here. I need backup. Need assistance! Need help! Over here! Need help! Need assistance! I need backup! Over here! Need help! Need assistance! Jā, jā, jā. Paguris veprītis ir. Tā kā klips zirks. Ļoti labi, ļoti labi, bļaļ. Skaiti, bļaļ, klāt, sukinā. Tā. Tā. Šitā kaka tirgu. Šitā iet rūsēt. Un šis sākājām jāpārdot arī ir. Šis aķīvēra vispār ir ceļama. Šitā ķivera iet tirgū, bļed, iekšā kādam mosaram. Nu, taču. Kas to skopu paņems? Šitam nevajag. Šīdas prom, šīdas prom, šīdas prom, šīdas prom.
Sucks. Jā, šitas briesmonis ir jāpārdod. Ja tas nav veperis, tad viņš ir jāpārdod. Tāds nesmuks tablet stāv ierocis. Tikai vietu aizdirš. Ujujuj. Vepras te, vepras tur. Šitie netiek jaukti. Cik skaisti, bļaļ. Es nevaru, cik skaisti, bļaļ. Pagaši, tas ir jāuzķūnē. Šo te mums vajag veprīti arī sagatavot. Gājienam tā teikti. Broď. Jobeň. Tak kur mums bija evras. Nevar. Te visur ir full. Nu, bļā, man monitors, jā, jāņem teļuks lielais. Ko lai izdomā? Aih, ty balēķi. Nu, es paņemšu mazo, bļad, man ir vecā stacionārā, mazais moņuks. Paņemšu to. Tā, ka būs bumbās tad. Tā. Iztīrīsim tos prapara. Jā, paķeršu mazo stacionārā vecā. Veco. O! Te mums ir kīvers labs. A to sajā, to paku viņš arī ņems. Man liekas, ka neņems. Jāiet pa lētām naudām uzlabot, viņš ir bišķi, bļa. Pa lētām naudām, bļaļ. Tā, bļa, 3400 es iegrūdu. Cik viņš man nāks atpakaļ? Plusos ieku. Plusos ir šis te,
Šiste. Šta patil svajega paka. Jāiztīra, jo, bļed, vakardien sanāca stulbi baigi. Aizgāja pa dirsu viss. Kaut vai šitā notirgota. Arī laba paka. Kas mums te vēl būs? Arī laba paka. Vairs jau gan es nevarēšu tur saglabt neko. Skavene. Skaveni gan vajag saglabt. Šito plēt 38 pārdosim. Šitā. Kur mums ir skāveniece? Šīde. Šīde. Šīde siet. Tā, kas mums tur palika? Tas viss arī iet nahuj. Skaisti. Pač šitā te var izdarīt. Glavni. Labi. Paldies par uzmanību. Ar jums kopā bija Andrejs Valmārs. Tiekamies vakarā.